Es fiksēju, ko tu dari. Viss tagad spūdīt. Protams. Nē, nu pagājiet, ja būs ilgs īsti neko. Pašlaik cilvēki pulcējās gājienam uz kāpa tiltu. Tā kā pirmā brauca tā mašīna, kas tad, ko mēs pirmo katru paņēmām. Tur ir vakums. Ko? Nezinu. Ko nezinu? Pavicinieka rūdiņas. Labi, ka tu sāks gājiens un ritinies ļoti stipri. Filmētāji, kamerām. Nikā drīz jāsākās. Pie sevi. Ilgi nevar. Tu sākties turpināt. Pilks ir gatavs. Un atkal palīdzēs izdarīt vairāki cilvēki. Un es iepazīstināšu ar viņu. Tātad Jānis Lapiņš. Liepājas ceļš pārvaldes projektu vadītājs. Aplausi, drošāk. Nāpiet arī tuvāk. Visā droši. Droši ir tulāk. Pilnīgi pareizi. Tad tiltā projektā galvenais vadītājs, tehniskā projekta izstrādes vadītājs, akcijas sabiedrības ceļu projekta būvinženieris Raimonds Maslauskis. Aplausi Raimondam! Tilta celtnieks. Galvenais ģenerāla uzņēmējs bija SIA Rīgas tilti un Rīgas tilts pārstāv valsts priekšsēdētājs Albīns Jasaitis. Vēlreiz aplausi! Un es ceru mums pievienosies izdevniecības Jumau pārstāve Līga Lona. Kas jūs ir? Aplausi Līgai! Un mēs pasaukties konferences uzrīkot. Un tagad mūsu uzdevums, kā jau es teicu, ir pastāstīt, ka tilts ir gatavs un labi, atsauks filmā, tad sauksies kustību gājiem. Un tiltu. Policijas beigās būs to atkal un beigas. Viki,